Līdzīgi kā daudzviet Latvijā, arī Jēkabpilī tiek demonstrēta režisora Viestura Kairaša filma Melānijas hronika, kas ir nozīmīga Latvijas vēstures posma, staļinisma represiju atspoguļojums un reizē arī autobiogrāfiskās literatūras ekranizējums. Filmas pamatā ir Melānijas Vanagas atmiņu romāns Veļupes krastā. Brīdī, kad Melānija un viņas dēls tika nošķirti no vīra un tēva un iesēdināti lopu vagonā, sākās viņu ceļš pretī badam, augstumam un gan fiziskām, gan garīgām mokām. Padomju vara atņēma mājas, veselību, ģimeni un sapņus par nākotni, bet Melānija izdzīvoja. Viņa ne tikai izturēja, lai atkal spertu kāju uz dzimtās zemes, bet arī pierakstīja piedzīvoto, lai neviens nekad neaizmirstu to murgu, kurā tik daudzi tika ierauti ar varu. Galvenajā lomā ir šveiciešu aktrise Sabīne Timoteo, kura filmā par filmu Melānijas hronika atzina, ka bijis ļoti grūti spēlēt kādu, kurš ir dzīvojis. Bija jāiztur liels spiediens un ļoti jātic sev, jo bija tādi, kas apšaubīja viņas piemērotību šai lomai. Melānijas dēlu atveidojas Edvins Mekšs, vēl filmā piedalās aktieri Maija Doveika, Ivars Krasts, Guna Zariņa, Lilita Ozoliņa, Baiba Broka un citi. Filma ir Latvijas, Čehijas un Somijas koprodukcija. Filma Melānijas hronika neļauj palikt vienaldzīgam. Viena lieta ir lasīt sausus faktus par represijām, pavisam cita – redzēt to, kas notika Sibīrijā, tik reāli un dziļi. Kopš filmas pirmizrādes filmu noskatījušies vairāk nekā 13 tūkstoši cilvēku, līdz ar to tā ieņēmusi līdera pozīciju Latvijā demonstrēto filmu topā. Visu novembri un arī decembra sākumā filmu plānots demonstrēt arī Latvijas novadu un pilsētu kultūras un tautas namos. Jēkabpils tautasnamā filmu vēl iespējams noskatīties 11. novembrī 2015. Tāpat filmu demonstrēs Ilūkstē, Jaunjelgavā, Neretā, Viesītē, Līvānos un citviet. Sīkāka informācija par seansiem – melānijashronika.lv. Sandra Paegiļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.